Esiet sveicināti pirmajā krastu mačā. 24 stundu basketbola maratons sākās tagad un turpināsies. Sestais krastu mačs ir noslēdzies ar Daugavas labā krasta uzvaru. Līdz ar to sērijā ir panākts izlīdzinājums 3-3. Ļoti labi, un iespaidīgi! Krastu mačs. Auglīdzi paaudzēm. Tiekamies krastu mača 15 gadu jubilejā, 17. un 18. augustā, Esplanādē, pie Raiņa.